Es sveicināts jaunajā raidījumā Melns uz balta. Es esmu Karmen Stepanova, man līdzās Rihards Bambals, un es varētu tev stāstīt, kas tas ir, bet man šķiet, ka Rihardam tas izdosies labāk. Un Rihard, lūdzu pastāst, no kurienes tu esi un kas tu esi, jo tavs amata nosaukums ir diezgan garš. Jā, sveicināti klausītāji un skatītāji. Mani sauc Rihards Bambals, esmu valsts kanclējas Stratkom vadītājs. Mēs esam tā institūcija valstī, kas gan pārauga procesu informatīvā telpā, tostarp tradicionālajos sociālajos mēdījos, gan arī veidojam tostarp sabiedrības noturību. Šis podkāsts, jeb raidieraksts Melns uz balta, ir valsts kanclējas Stratkom komandas veidots ilgtermiņa komunikācijas projekts ar mērķi vairot sabiedrības noturību pret dezinformāciju un citām manipulācijām informatīvajā telpā. Kā mēs to darīsim? Mēs to darīsim, sniedzot skatītājiem un klausītājiem zināšanas par biežāk lietotajām manipulācijas metodēm, kā tās atpazīt, kā tām pretoties, kā no tām izvairīties, un arī kā galu galā, kur vērsties pēc palīdzības un ziņot par aizdomīgām lietām sociālo mediju platformās, tostarp valsts kanclējas Stratkom komandai. Un visbeidzot, katrā mūsu epizodē būs arī viesis, ar kur kopā diskutēsim gan par aktualitātēm, gan pievērsīsimies ļoti specifiskiem jautājumiem. Un mēs redzam, ka raidieraksts varētu noderēt gan tādiem, kas neko nezina par to, kas ir dezinformācija, gan arī tādiem, kas varētu teikt, sevi sauc par jomas lietpratējiem, kas vēlētos pilnveidot savas prasmes un zināšanas un nepalaist garām arī aktuālo. Epizodes iznāks reizi nedēļā, un tās varēs atrast YouTube un populārākajās straumēšanas vietās un sociālo mediju platformās. Un tāpat līdztekus raidierakstiem taps arī garāki raksti par aktualitātēm, kā arī visi šie materiāli. Tostarp raidieraksti būs pieejami vietnē melnsuzbalta.lv. Tostarp šī ir vietne, kurā jebkurš var nākt valstī palīgā sargāt informatīvo telpu. Proti, šajā vietnē ir īpaša poga funkcija, kur katrs var ziņot par aizdomīgām lietām, par apzinātu maldināšanu valsts kanclējas Stratkom komandai, kas tālāk tad veiks izmeklēšanu un visticamākais centīsies šīs manipulācijas ierobežot. Tā ka tas ir mūsu projekts Melns uz balta. Paldies tev par šo padziļināto ievadu, un šodien mēs pievērsīsimies kaut kam ļoti konkrētam. Reti ir diena, kad sociālo tīklu vietnēs un plašsaziņas līdzekļos mēs nelasītu par jaunām krāpniecības schēmām, par cilvēkiem izkrāptu naudu un visu ko citu. No vienas puses mēs domājam, kur šiem cilvēkiem ir tik daudz naudas, bet no citas puses mēs domājam, kā pašam uz to neiekrist. Jā, cilvēki cenšas brīdināt citu, mēdī informēt par to, kādas ir jaunās krāpniecības metodes, un tikmēr dažādi zīmoli sociālo tīklu vietnēs stāsta, mēs neesam tie, kas to izplata, lūdzu neklikšķiet uz šiem linkiem, lūdzu neiet šajās lapās, un tā tālāk tomēr cilvēki to izdara. Un līdzās būsim tik godīgi, tik ierastiem krāpniecības veidiem kā īziņas, ēpasti un zvani. Ir parādījušies arī dažādi interesanti video un savu aktualitāti sāk iemantot deepfake, latviešu valodā zināms kā dziļviltojums, un celebēt, ko mēs esam iztulkojuši kā slavenību āķis. Ja tev ir labāka ideja, ieraksti to kaut kur komentāros vai atsūti. Un dziļviltojums, ja runājam latviešu valodā, var būt viltots attēls, video vai audio ieraksts, un tas var būt gan kādas slavenības atveidojums, gan kāda politiķa atveidojums. Par to mēs šodien daudz vairāk parunāsim, un arī par krāpniecības veidiem mēs parunāsim. Rihard, pirms mēs pievēršamies mūsu viesim un pirms mēs vispār iepazīstinām ar cilvēku, kas šeit ir tik ilgi sēdējis, es vēlos zināt to, kādēļ mums vispār ir jāzina par krāpniecības veidiem un ko vēl var atklāt par mūsdienu krāpniecības schēmām. Krāpniecība tas ir kaut kas, kas testē mūsu sabiedrību. Sākot no katra indivīda ikdienā, kā jau minēju, daudz ir saskārušies ar kaut kādām īsziņām, kaut kādām dīvainām saitēm, atsūta, pārsūta mums arī sociālos medijos vai kur citur, bet mūs arī testē kā valsts un sabiedrība. Tas, kā mēs to spējam vai nespējam tām pretoties, tādās ikdienas situācijā, viens ir kaut kāds finanšu jautājums, tur mēģina kaut kādu naudu, lielāku, mazāku izkrāpt, bet tas arī mūs testē, vai mēs spēsim tikt galā ar kaut kādām apjomīgākām informācijas ietekmes operācijām, tostarp no naidīgiem spēlētājiem pašreizējos ģeopolitiskajos apstākļos, ka tā situācija ir gana saspīlēta. Tepat austrumos mums ir aiz robežas Krievija, Baltkrievija, šie autoritārie režīmi. Krievija turpina īstenot pilnu apmēru iebrukumu Ukrainā, bet tai pašā laikā veic visādas aktivitātes, tostarp informatīvā telpā arī pret citām kaimiņu valstīm. Un nebūtu nevienmēr baidās no tā, ka mēs esam Eiropas Savienība vai NATO, un mēģina notestēt, ar ko tad viņi varētu tikt, kā saka, nesodīti galā. Tā ka krāpniecība ir jāuztver, manuprāt, ļoti, ļoti nopietni.
Un krāpniecības gadījumi ir arī jūsu departamenta pieredzē, tīri ar to strādājot un to pētot. Cik man zināms, tad šovasar mēs, kā sociālo tīklu mediju lietotāji, piedzīvojām masīvu kampaņu, kur tika izmantotas nolaupītas Facebook lapas, un bieži vien tās bija ar zilo ķeksi, jeb tā dēvētās verificētās lapas. Pastāst lūdzu vairāk par to. Jā, valsts kancelējas šī kampaņa Celebites tieši konkrēti bija Facebook platformā vērojama. Šobrīd tiem, kas vēro arī mūsu YouTube kanālā, var redzēt šajā pirmajā attēlā. Tā ir kampaņa, kurai mēs īpaši sekojam no jūnija sākuma. Esam šajā laikā noņēmuši un ziņojuši Facebook platformai par 24 krāpnieku reklāmām, un ne mazāk kā 720 reklāmas ir tikušas šajā laikā, līdz pat šim brīdim, oktobra nogalē, noņemtas nost. Kā tā kampaņa darbojās? Tā kampaņa darbojās tā, ka viņi paņēma dažādas sabiedrībā plaši pazīstamas cilvēkus. Protams, viens ir politiķi, augstākās valsts amatpersonas, valsts prezidents, ministru prezidents, bet viņi paņēma arī žurnālistus, tās ļoti labi zināmas, kas vada raidījumus. Visbiežāk tur bija Jāņa Dombūra identitāte paņemta, bet ir paņēmuši arī citus, piemēram, TV3 žurnālistu, Krauzi, arī kardiologu, ērgli, tenisistu, Ernestu Gulbi, Ilzi Dobeli. Un citus. Un tādā veidā, ko viņi darīja, viņi, protams, centās viens medīt klikšķus, bet arī vest cilvēkus, kas tādiem ļoti skaļiem virsrakstiem, tādiem arī samontētām attēliem, skandaloziem. Cilvēki nevienmēr padomāja, uzspiež uz viņiem, un kur tad viņi nonāca. Viņi uzspieda, viņi nonāca, viens ir lapās, kas izlikās par tādām sabiedrisko mēdīju lapām, tas tāda doppelganger kampaņas arī ietvaros, kas ir ne tikai Latvijā, plašāk Eiropā, bet arī nonāca dažādās krāpnieciskās lapās, arī tādās, kur ir ļaunatūra, arī lapās, kas centās vienkārši kaut ko notirgot, kaut kādas piramīdas schēmas, kaut kādi vēl tur brīnuma produktiņi, vēl kaut kas. Un kas ir trakākais, ka tās reklāmas bija ļoti plaši izplatītas. Tā kā mēs iedziļājāmies šajā kampaņā un ļoti viltīgi izvietotas. Proti, nevienmēr bija tā, ka tā ir kaut kāda viltus profils, kaut kāds trolls uztaisīts. Tās bija lapas, kas bija cilvēkiem nozagtas, īstiem cilvēkiem, ar vārdu, uzvārdu no visas pasaules. Nebūtu tas cilvēks nebija no Latvijas, viņš tur bija, teiksim, otrā pasaules malā, bet viņam ir nozagts konts. Tad ir kaut kādas visādas manipulācijas ar viņu kontu darīts, tur pornogrāfija, vēl visādas lietas izplatītas, lai tā sociālā mediju platforma sankcionētu šo kontu. Bet paralēli tika izvietotas reklāmas, šāda veida krāpnieciskas. Un šis ir reklāmas, ko skatītāji redz ar šiem skaļajiem virsrakstiem un attēliem. Un reklāmas savukārt automātiski netiek noņemtas tajā brīdī, kad tas konts tiek apturēts vai ierobežots. Respektīvi, cilvēks, kura identitāte, piemēram, Facebook platformā ir nozagta, viņš izmisīgi mēģina atgūt savu kontu. Viņš to nevar izdarīt, jo tur ir visādas neģēlības viņu izdarīts. Savukārt reklāmas turpina dzīvot. Ja tam cilvēkam ir piesaistītas tām lapām kaut kāda viņa kredītkarte, ļoti slikti, jo tad arī viņa nauda gāja zudībā. Bet bieži vien krāpnieki arī paņēma pašu savu naudiņu, uzlika klāt šajās kontos. Un mēs redzam gan iespējīgas summas, turpat 40, 60, 30 eiro tiem, kas zinu, darbojās arī šitajā biznesā, reklāmā. Tādā platformā kā Facebook gana daudz īstenībā cilvēks var sasniegt par to naudu. Tur nevajag iztērēt simtus un tūkstošus, tur ar šādiem 50, 60 eiro summu var sasniegt simtus un tūkstošus skatījumu. Tā ka ļoti aktīvi viņi darbojās. Jautājums ir, ko tad darīt? Viens, protams, ziņot valsts kancelējai, mēs noņēmām nost ierobežot. Bet nevienmēr valsts kancelēja visu paspēja pirmā ieraudzīt. Tā ir tie sociālai mēdīji, viss izplatās pats. Ko darīt, lai neuzķertos? Pirmkārt, mums baigi svarīgi ieslēgt prātu. Šis ir saturs, kas izslēgt emocijas un ieslēgt prātu? Censties izslēgt emocijas. Saturs ir tāds ļoti emocionāls, cenšas izdarīt spiedienu īsā laika periodā. Rīkojieties, kaut ko. Izskaitām 1 līdz 10, ieslēdzam prātu, bišķīti piezīmējam emocijas. Otrs ir, kā atpazīt to, ka ar tevi manipulē šās kampaņas ietvaros. Viens ir pirmām kārtām, vai ļoti viegli pamanīt sponsoru. Reti kurš mēdījis Latvijā kvalitīvas savas ziņas apzināti reklamēs. Tas ir viens. Otrām kārtām ziņas izvietotais, tur bieži vien vārds uzvārds kaut kāds angļu valodā. Kāpēc, lai kaut kāds tur angļu valodā vai citā valodā reklamētu kaut kādu, it kā TV3, it kā Latvijas televīzijas, it kā Latvijas radio vai kaut kādu citu, kas izliekās par mēdīju. Tas ir viens.
Un, jā, samontētie attēli, tur, piemēram, Dombura galva uzlikta pa virsmu citam personam, kurš it kā tur saslēgts roku dzelžos. Kaut arī, protams, Jānis Domburs nav bijis šādā situācijā nonācis, cik mums zināms tieši tā. Jā, tā ļoti skaļa un emocionāla. Ko darīt? Uztaisam screenshot, atsūtām uz valsts kancelēju. Līdz šim mēs varējām uz mājaslapu, uz mūsu e-pasta atsūtīt uz skd@mk.gov.lv, bet šobrīd ir arī pieejams melns uz baltu.lv mājaslapā šāda funkcionalitāte ar screenshot un linku, un mēs ar to rīkosimies. Bet otrs ir cilvēks, kurš katrs pats var īstenībā noziņot. Cik daudz no jums ziņoja, ka jūs paši varat to noziņot, saturu un nāk valstī palīgā. Proti, report ads nospiežam un pēc tam izvēlamies misleading and scam. Tiem, kuriem ir angļu valoda, Facebookā, tiem, kā mums latviešu valodā, tiem būs bišķi citādāk. Un Facebooks īstenībā diezgan bieži šīs te reklāmas un ļoti ātri arī ierobežo. Es tomēr gribētu tev jautāt, vai tas vienmēr tā notiek, jo cilvēki mēdz rakstīt, ka viņi ir vairāk kārt centušies atbrīvoties no šī kaitnieciskā satura un mēģinājuši par to ziņot, bet vai viņi neizdara kaut ko līdz galam, ka tas tomēr nepazūd? Tas ir viens. Kaut vai Instagram stāstī, kur tiek izplatīta informācija, vai tie paši Facebook ieraksti? Protams, nevienmēr katru, teiksim tā, privātā pilsoņa vai ierindas iedzīvotāja ziņojumu, tas nenozīmē, ka uzreiz noziņojot Facebookam vai Meta platformai kopumā, arī Instagramā, vienmēr, ka viņu noņems, ierobežos, tur tam ir ļoti rūpīgas schēmas. Bet šajā gadījumā, kad viņi saņem no vairākām pusēm, principā par vienu reklāmu, līdzīgus ziņojumus, tad viņiem uzreiz tur iedegās vairākas spuldzītes, sarkanās karodziņas, sarkanie, un to rīcību nākās pieņemt, protams, tas ir viens. Viena būtiska kļūda, ko cilvēki bieži dara un nezina, sociālās mēdījos viņi dalās tālāk. Viņi apmēram, es pamanīju krāpniecisku schēmu, es nospiedīšu share, ielikstīšu visiem saviem draugiem, neuzķeries uz šito te. Tā problēma ir tāda, ka algoritmi sociālā mēdī strādā tā, ka viņi domā, šis ir labais saturs, šito cilvēku sāk dalīties. Mēs viņu varētu ne tikai tiekšu pa maksu reklāmu, mēs viņu vēl piemetīsim klāt un pareklamēsim, arī paši padarīsim redzamāk. Tā, ka tas, ko nedarīt, ir izstāstīt, vai protams, izstāstīt draugiem, ģimenei, paziņām, ir šādi problēma, neuzķeraties, paši ziņojiet, bet nedalāmies lūdzu tālāk paši, jo tas ir principā tas veids, kā tā reklāma, tā kaitniecība pati izplatās tālāk. Jā, pirmais droši vien būtu vienmēr atcerēties nedalīties, ja neesmu pārliecināts, kas man šeit ir gājis jau kopš viltus ziņas sāka savu uzvaras gājienu un dezinformācijas sāka savu uzvaras gājienu, bet tagad jau mēs runājam par krāpniecību. Bet tagad mēs jau runājam par krāpniecību tieši šajā konkrētajā melns uz balta raidījumā. Mums ir arī statistika, jo skaitļi patīk visiem. Kur slēpjas lielākā nauda krāpniekiem? Piemēram, ir izpētīts, un šo pētījumu 2022. gadā veica Swedbank Finanšu institūcija, ir izpētīts, ka lielākā nauda slēpjas īsziņās un e-pastos. 2022. gadā Latvijas iedzīvotājiem tika izkrāpti kopumā 5,7 miljoni eiro, un tādēļ mums ir svarīgi par to runāt, ne tikai tādēļ, lai uzzinātu, kā nekļūt par upuri, bet arī spētu, kā jau runājām vairāk kārt un vairāk kārt, pastāstīt par to citiem, kas neuzmanībā, nogurumā vai emocionālā entuziasmā varētu izlemt noticēt kādai ziņai, nospiest uz kādu linku un pašam nezinot krāpniekiem nodot savu informāciju un atbrīvoties no saviem līdzekļiem. Godīgi sakot, es pati neesmu gardākais krāpnieku kumos. Es droši vien neprasīšu, kādēļ tas tā ir. Esmu saņēmusi kādu īziņu par to, ka pastāv man kaut kas gaida, bet nevar sagaidīt, jo tas ir aizturēts un man būtu jāspiež uz linku un jāmaksā. Citi man zinām cilvēki gan tiek aicināti uz tiesām vai aicināti pieteikties lielam mantojumam no kāda neeksistējoša radinieka tālās zemēs. Rihard, vai tev ir mēģinājuši pārliecināt ieskaitīt kaut vienu eiro? Man ir jāatzīstās, ka aicinājuši ir. Arī kundzes man ir interesanti paskata, ļoti bieži sociālajos mēdījos aicina. Gan, protams, ir diezgan apzināti, var redzēt, ka nav visticamākais īsts saturs veidots, bet nē, es neesmu pārskaitījis, bet jo man kaut kā tie aizsarga refleksi, protams, ir izveidojušies, ka, protams, tur vārds, uzvārds vai tur kaut kā tu redzi, ka tur e-pasts ir kaut kāds, nezinu, no burtu kaut kādas ciparu virknes kombinācijas tam sociālajiem mēdījiem un vēl cits, protams, pazīmes, bet ļoti daudz cilvēku, es zinu, ir, kas diemžēl uzķerās. Un tādēļ, protams, šis te raidījuma tēma. Jā, mācīties neuzķerties. Viens no šādiem cilvēkiem, kas mūs varētu iemācīt, un kurš arī cenšas to darīt sociālo tīklu vietnēs, ir tehnoloģija entuziasts un kiberdrošības eksperts Elvis Strasdiņš. Viņš stāsta par krāpniecības schēmām, izmēģina dažādas ierīces, pēta, kas lācīti un vēdrā, kā arī eksperimentē ar dažādiem mūsdienu virtuālās vidas izaicinājumiem, un reiz vien viņš Twitter lietotājus ir vedinājis aizdomāties, vai tas, ko viņš dara, ir legāli.
Čau, Elvis. Čau. Sveiks. Tu notrīcēji balss? Nē, viss, ko teici, ir taisnība. Un atbildot uz jautājumu par krāpniekiem, tad man ir diezgan tāda plaša pieredze ar krāpniekiem. Principā visas schēmas, ko jūs šeit aprakstījāt, es esmu pats gājis cauri un pētījis, kā viņas strādā. Un, diemžēl viņi strādā ļoti labi. Tu par to liecina arī skaitļi. Un par to liecina cilvēki, kas ar mani sazinās. Tad man ir atsevišķi telefona numurs, kas domās tikai krāpniekiem. Un cilvēki ir pasākuši zvanīt arī apkrāptie uz to numuru. Un tad es nolēmu, ka tas numurs man būs tieši apkrāptajiem un būs jauns sadarbība ar vienu telefonu operatoru un būs jauna numura, kas būs tieši krāpniekiem paredzēta. Un jā, es negribētu piekrist, ka tu neesi gards kumos krāpniekiem vai kāds cilvēks ir grūtāk vai vieglāk apkrāpjams. Tās vienmēr ir sakritības kaut kādas. Vienmēr kaut kā sakrīt apstākļi, ka tieši tev trāpās viss pilnīgi uz taviem tiem. Un kāpēc ir šīs sakritības? Tāpēc, ka viņiem ir liela analītika. Tā kā jūs jau redzējāt, tās reklāmas tiek targetētas uz konkrētiem cilvēkiem, uz kuriem vislabāk strādā. Un viņiem ir analītika, viņiem ir komandas, viņi apmāca viens otru, viņi mācās jaunās tehnoloģijas. Cilvēki man saka, kāpēc tu rādi krāpniekiem, kā varētu atkal apkrāpt. Nē, ticiet man, tas, ko es es gribēju... Nē, es nevienu nekrāpšu, to man lika jurists pateikt. Tas, ko es rādu, tas ir bērndārs salīdzinot ar to, kas ir reāli pieejams krāpniekiem un kur viņi strādā, jo viņi reāli strādā. Man tas ir hobijs, es vienkārši papētu, paskatos, kas ir jaunas tehnoloģijās, atveru ierīces, aizveru ierīces, parādu, kā viņas strādā, parādu, kā strādā mākslīgais intelekts. Tikmēr viņi reāli dienu un nakti, es esmu strādājis arī drošības jomā, mēs aizsargājam ierīces pret hakeriem, un tur ir reāli cilvēki valstīs uz austrumiem no mums, un viņi reāli no rīta 8:00 pieceļās līdz vēlai pusnaktī visu laiku to vien dara, kā lauž tavu programmatūru, aiziet gulēt, no rīta pamostās un turpina. Un tā visu laiku, un tu esi bezspēcīgs pret viņiem. Un uzskatīt, ka kāds cilvēks ir neuzlaužams vai vēl kaut kas, vienkārši nav pienācis tas brīdis. Un, manuprāt, ir uzlaužami visi. Visus var apkrāpt. Vienkārši šobrīd tās metodas ir tik lētas, tieši tik lētas, cik tur rakstīts, tāpēc, ka viņas strādā vislabāk. Kad šīs metodas nestrādās, tās metodas paliks labākas un atkal sāks strādāt. Un tas, diemžēl, ir tāds ritenis, no kura mēs varam paglābties, vienkārši visus informējot, un lai mēs vairs neesam tik viegli apkrāpjam valsts, lai viņi apkrāp kādu citu. Lai viņi skatās citos virzienos. Jā, un iespējams arī to krāpnieku skaits samazināsies, ja samazināsies to potenciālo upuru skaits, bet pilnībā izskaust krāpšanu neiespējami. Labi, šobrīd jau tu tuvojies tam, ka tev būs 3 telefona numuri, un viens būs krāpniekiem, viens būs apkrāptajiem. Vairāk. Labi, vairāk telefona numuru dažādām šīm lietām, kas tev mudināja eksperimentēt, atklāt un atmaskot. Vai tā ir kaut kāda personīga pieredze, personīga sāpe? Jā, es pats, kad strādāju drošības jomā, neilgi pēc tam, tas jau bija pirms ilga laika, man pašā apkrāpa. Un man gan nebija tas gadījums, nekad neesmu domājis par tiem, kurus apkrāp, ka viņi ir muļķi vai vēl kaut kas, bet pēdējā laikā man ar vien biežāk man piezvana vai uzraksta kaut kur Facebookā vai vēl kaut kur cilvēki. Viens no tādiem gadījumiem bija, kurš noskatījās man YouTube video par krāpniekiem. Viņš teica, kādi idioti, kā var uzķerties uz to? Pagāja 4 dienas, viņa apkrāpa par 4000 eiro. Otrs gadījums - cilvēks, kurš strādāja policijā un pats tos iesniegumus redzēja par krāpšanu un domāja, tādi idioti. Un pagāja pusgads vai gads, neatceros, un viņš pats iekrita uz 11,000 eiro. Tā kā, nevajag nekad būt pārdrošam, vajag būt uzmanīgam, bet nedrīkst būt pārgalvīgam. Vai tu esi gatavs atklāt, kā tevi apkrāpa? Telefonu zvanīja no Svetbanka numura. Es uzdevu drošības pārbaudes jautājumus, uz visiem atbildēju pareizi. Un vienkārši man gadījās tas gadījums, kur viss sakrita. Viņš vienkārši uzminēja visas atbildes. Jā, viens no 1000 gadījumu, bet viņam ar to manu vienu gadījumu, ar 2
lai autentificētu, kas es esmu un nobloķētu karti. Tajā gadījumā tajā laikā vēl tas nebija tik izplatīts Latvijā. Ar tiem pietika, lai viņš nopelnītu sev tik naudas, cik viņam principā uz vairākiem mēnešiem pietika dzīvošanai. Un viņš to dara ar 100 cilvēku dienā. Viņš to dara 3 mēnešus, un viens tāds trāpās, kuram ir pilnīgi viss atbildes pareizes. Viņš atbild vienu to pašu visiem, bet vienam tās atbildes būs pareizes un viss. Un līdz ar to, protams, daudz ko es šobrīd darītu pavisam citādāk ar savu diezgan kuplo pieredzi ar krāpniekiem, bet tajā laikā es vispār ar krāpniekiem nebiju baigi saskāries. Es biju saskāries ar hakeriem, jo tas bija tas, ko es ikdienā pret ko es aizsargājos. Bet ne ar krāpniekiem, jo sociāla inženierija tajā laikā bija tāds vēl nezināms termins Latvijā. Un iegaumēt sociālo inženieriju patiesībā ir visspēcīgākais hakošanas veids. Un, ja jūs domājat, ka hakers sēž pie klaviatūrām, melna ekrāna, tur burtiņu un skaņas, tā kā Matrixā, aizmirstiet. Hakeri reāli zvan pa telefonu un uzhako jūsu smadzenes. Tev nav žēl iztērētā laika, ko tu esi patērējis, cenšoties komunicēt ar krāpniekiem? Ne gramu, nē. Es zinu, cik daudz cilvēkiem es esmu palīdzējis. Man cilvēki ir schēmas vidū. Man raksta, vai man iemaksā to naudu, lai no tās kripto schēmas izņemtu naudu ārā, jo es esmu tik daudz savācis un es saku, nedara to. Tā ir krāpšana. Viņi saka, kā tu to zini? Es saku, ja tā nebūtu krāpšana, viņi novilktu to naudu no tavas summas, kas ir tavā kontā, nevis tev būtu vēl jāpiemaksā. Un tad viņi tādi, paldies, es tagad esmu tik bēdīgi. Es saku, nē, priecājos, tu tikko ietaupīji 2000 eiro. Un tādi gadījumi man ir neskaitām, kur cilvēki man raksta, noklausās kaut kādas manas intervijas un saka, tieši bija tas gadījums, kad Instagramā raksta šis romantiskais izdienējs karavīrs Amerikā, un cilvēki lasa lubenes, un viņi pēkšņi ir šīs lubenes galvenais varonis, kas varbūt vēl romantiskāk, viņi tik ļoti negrib tam neticēt. Viņi grib ticēt, ka viņi ir gatavi pat tos dažus sarkanos karogus neieraudzīt. Un tad noklausījās interviju ar mani, kur es tieši šo pieminēju, un tā sieviete man atraksta, paldies, tu man atvēri acis. Es jau viņam skaitīju naudu, bet tur nesanāca, neaizgāja. Gribēju skaitīt vēlreiz, un tieši noklausījos Latvijas radio interviju un nepārskaitīju. Un tāds, yes, vēl kādam palīdzēja. Tā kā pilnīgi absolūti man nav žēl tā laika. Forši. Viena lieta, ko tu noteikti esi arī pēdējā laikā izpelnījies, tādu, manuprāt, diezgan plašu sabiedrības uzmanību, ir saistībā ar šiem deepfakiem, jeb dziļviltojumiem, vai mēs dažreiz viņus saucam arī par cheapfakiem, vismaz viņi bija cheapfake līdz šim. Jā, viņi ir kļuvuši dārgāki. Jo viņi ir kļuvuši dārgāki, bet viņi ir kļuvuši arī tādi reālāki. Teiksim, tajā pašā mūsu Celebrate kampaņā ir arī pirmo reizi īstenībā tika izmantots, manuprāt, diezgan skatāmies paši klausītāji, pavisam īsi. Skandāls TV studijā. Slavenajam Latvijas kardiologam Andrejs Ērglis tiešraides laikā uzbruka un viņš tika izmests no studijas par noslēpumu izpaušanu par sirds un asinsvadu slimībām. Skandāls TV studijā. Tā kā šāds materiāls izmanto tādu TV3 un arī sabiedrisko mēdīju ziņu personību, Krauzes kungu, un izskatās gan īsts īstenībā, gan tā studija, gan tā balss, gan viss pārējais. Kā tu vērtē, cik viegli šitādi un cik lēti ir uztaisīt? Šis vēl bija viegli. Tur var redzēt, ka nebija, bet varam paskatīties manē, un manuprāt jau bišķi grūtāk, tāpēc, ka es izmantoju citu metodu. Šeit var redzēt, ka ir tekstu speech, jeb tekstu pārveidošana par runu. Tas pagaidām tik labi nestrādā. Manā gadījumā es pats ierunāju un pārveidoju savu balsi, un līdz to saglabāju visas emocijas un varu paskatīties. Man vairāk kārt intervijās ir jautāts, vai mākslīgo intelektu var izmantot, lai ietekmētu politiku. Noskaties šo izgriezumu no kādas intervijas. Latvijai ir par katru cenu pēc būtības jāpamet NATO un Eiropas Savienība. Es gribu uzsvērt, ka šis tik ģenerēts ar mākslīgo intelektu, un Latvijas valsts prezidents to nekad nav teicis, bet atbilde sākotnējā jautājuma ir jā, var, un visticamāk mākslīgais intelekts tiks izmantots, lai ietekmētu vēlētāju. Tā kā esi uzmanīgs, un es ceru, ka tu kaut ko iemācījies. Cik ilgs laiks, lai tiktu līdz šim rezultātam? Līdz šim rezultātam patiesībā tas ir kādas 6 stundas apmācīt. Patiesībā šeit pat bija ļoti maz audio materiāls. Nezinu, kāpēc mūsu valsts prezidenta balss ir tik ļoti viegli uztrenējama.
Es nezinu, kas tieši ir ar citām balsīm, un starp citu tavai arī. Paklausīsimies. Es gribu paklausīt. Es gribu redzēt tavas emocijas. Skaties, iedomājies, ka esmu tava mamma, un man WhatsAppā atnāk ziņa. Čau, mamma. Man braucot uz lidos nozīmē Mac un telefonu. Man steidzami vajag naudu, lai es varētu izprintēt biļeti, jo man palika telefonā. Atradās labi cilvēki, kas man bija gatavi palīdzēt. Es zvanu no viņa numura. Vai lūdzu ieskaitīt 50 eiro, es nosūtīšu to kontu numuru izziņā. Ilgi nevar kur runāt, mums tagad lielais tarifs, jo Anglijā vairs nav Eiropas Savienībā. Lūdzu, palīdzi. Man patīk vēl tā piebilda, Anglija vairs nav Eiropas Savienībā. Šeit ir oriģinālais ieraksts, kā bija. Čau, mamma, man braucot uz lidos nozīmē Mac un telefonu. Man steidzami vajag naudu, lai es varētu izpildīt. Jā. Bet es neizklausos tik emocionāli, kad es runāju. Jā, Man nav emociju, bet tur bija tā kā pārāk daudz. Es gribēju to pēc iespējas ātrāk parādīt to, ka ļoti labi. Šis ieraksts bija apmācot aptuveni 5 minūtes mākslīgo intelektu un man ierakstot 1 minūti teksta. Es pēc tam, protams, pabeidzu visu apmācīšanas to visu procesu, kas bija 6 stundas, bet rezultāts patiesībā vispār gandrīz neuzlabojās tā ausī dzirdami. Līdz ar to es speciāli atstāju šo variantu, kurš bija trenēts ar dažām minūtēm, lai vienkārši parādītu, ka pietiek ar. Jā, un tas bija tavs teksts, 1:24 garš, kaut kāda intervija. Līdz to pilnībā. Es pat neapstrādāju tavu balsi, es paņēmu vienkārši pirmo video, kur tu runāji, vienkārši 1:24 no vietas. To iemetu iekšā, apmācīju pāris minūtes un viss tā kā. Es teiktu, tas ir cheap. Noteikti pirmiem klausītājiem, skatītājiem jautājums, vai tas ir prezidents, arī Kārmen, kā arī radio ēteru balss. Noteikti ir daudz materiāla, vai ne? Šiem cilvēkiem, vai tas ietekmē to, cik viegli ir uztaisīt, vai, principā, jebkurš no mums arī nepopulārs, nezināms cilvēks sabiedrībā var, viegli tikt manipulēts. Teiksim. Vai tas, cik plaši pieejams ir šitais audio-vizuālais saturs, kaut kā ietekmē? Tas it kā ietekmē, bet es par to nesatrauktos. Tāpēc, ka, ja gribēs noklonēt jūsu balsi, jums vienkārši piezvanīs, piedāvās varbūt tur kaut kādas operatoru pakalpojumus, lai gan viņš piezvanīs pie tam no šī operatora numura. Jums parādīsies, ka zvan, piemēram, Latvijas mobilais telefons, jūs pacelsiet. Un sarunas gaitā viņš paklusēs, kamēr jūs runājat. Nē, es negribu jūsu pakalpojumus. Viņš varbūt jūs pārdomās. Nē, es negribu. Un ar šīm principā, dažām sekundēm pietiek, lai uztrenētu mākslīgo intelektu, un visi jūsu balss ir nozagta. Tā kā nestraucieties par jūsu balss nozagšanu, tas nav nekas sensitīvs. Balss var saturēt sensitīvu informāciju, bet, piemēram, jūs nosaucat kartes datus, bet pati balss kā tāda nav sensitīva. Un, kāpēc es to saku? Tāpēc, ka cilvēki atsakās nodot savas balsis talkai. Bet nebaidieties par to, tāpēc, ka, ja jūs gribēs, jūsu balsis noklonēs labāk, informējiet savus radiniekus un draugus, ka tā ir iespēja, un vienojieties par kopīgu autentifikāciju, kā pārbaudīt, ka tiešām tas esat jūs. Un šeit ir svarīga nianse. Tas, kurš zvana, vienmēr nosauc paroli, par kuru jūs esat vienojušies. Un kāpēc svarīgi tas, kurš zvana? Tāpēc, ka, ja teiks vienalga, kurš cilvēks, tad piezvanīs krāpnieks un piezvanīs sākumā, piemēram, tētim, pateiks, es tev gribētu no tevis paņemt naudu, bet sākumā nosauc paroli. Viņš nosauks paroli, un pēc tam viņš ar šo te paroli piezvanīs mammai un nosauks viņu. Tieši tāpēc ir svarīgi, ka tas, kurš zvana, vienmēr nosauc paroli. Kādā šķiet mums sabiedrība, cik mēs esam, teiksim tā, pratīgi, nepratīgi Latvijā atpazīt, pretoties šim, vai mēs esam tā teikt vēl bērnu autiņos, vai mums jau ir kaut kāda noturība jau veidojās? Spriežot pēc komentāriem, mēs esam vienkārši pirmajā vietā pasaulē uz krāpnieku atpazīšanas, spriežot pēc skaitļiem, mēs esam tālu no tā. Tā kā, manuprāt, tas, ko jūs šeit darat un ko es daru, palīdz cilvēkiem, es domāju, es ceru, ka mēs redzēsim kaut kādu varbūt bišķiņu bedri tajā statistikā, pateicoties mūsu aktivitātēm, jo ļoti daudz tagad sāk runāt par to. Un es domāju, viss panākams. Apmācīsim cilvēkus interesantā veidā, nevis ejot un lasot skolā kaut kādu lekciju, kur neviens neklausās un viss žāvājās, bet vienkārši interesantos veidos to visu parādīt. Un mēs, es domāju, uzlabosies. Tad nāks nākamais vilnis ar jau sarežģītākām metodēm, tās mēs arī rādīsim. Tā
visu laiku mums principā jāķer tie krāpnieki, nevis otrādi. Kā mums viņus ķert, ja mēs esam cilvēks parastais, cilvēks, kurš iespējams nepatērē tik daudz internetu vietnes, dzīvo ar savu TV ekrānu, uzzina informāciju tur vai lasa žurnālus vai avīzes. Kā viņš var būt gudrāks, jo viņam piezvanīs, un bieži vien šie krāpšanas gadījumi ir, kad tev ir satraucoša ziņa, un tu notici, jo tev ir dāts. Tu domā, ka tiešām kādam kaut kas ir noticis un atgadījies. Un viņš ir Anglijā, kas ir Eiropas Savienībā. Jā. Es teiktu, ir sākumā jāpiezvana atpakaļ tam cilvēkam un jāpārbauda, vai viņš neceļ klausuli. Iespējams, pacels. Ja neceļ, tad piezvanīt atpakaļ uz to numuru un paprasīt, palūgt viņam nosaukt paroli, piemēram. Principā šeit atslēga ir autentifikācija. Vai tiešām tas ziņojums ir autentisks? Un tikai tad, ja tas ir autentisks, tad rīkoties. Diemžēl, jā, ir gadījumi, kur tādā veidā varētu pat notikt kaut kā nelaime, bet tie ir izņēmuma gadījumi. Realtātē tieši krāpnieki vienmēr būs tie, kas radīs šo steigas sajūtu. Jūs radinieki droši vien paspēs nosaukt paroli un tad varbūt runāt par tādām lietām. Vienojieties laicīgi par paroli, tas ir tas, ko es gribētu ieteikt visiem. Un galu galā visas šīs reklāmas, kā mēs redzējām, šīs cenas tam, cik krāpnieks iztērē reklāmām, cik daudz viņš iztērē īsiņām vai jebkam citam, tas kaut ko maksā. Cik vidēji nopelna krāpnieks? Nav jausmas. Mums šobrīd būs intervija, iespējams. Mēs panāksim ar vienu krāpnieku no Nigērijas. Ja tas ir slaveno. Beidzot, mēs satiksim viņus tik ilgi gaidījuši, man tik bieži rakstījis agrāk. Jā, iespējams. Redzēsim, vai mums viss sanāks. Šobrīd mums viena saruna cilvēkam, kas ar mani, kas man īstenībā viņu piespēlēja, ir jau sazinājies, vienreiz parunājis. Varbūt mēs noskaidrosim, cik aptuveni viņi pelna, bet slikti viņi nedzīvo. Un, tur ir tas paradoks, ka viņi uzskata, ka zakt no bagātajiem ir sociāli pieņemami viņiem. Tāpēc, ka tas ir, viņi ir bagāti, viņiem tā nav nepienākās, man pienākās. Bet bieži vien patiesībā viņi ir bagātāki par tiem, ko viņi apkrāk. Tas ir ļoti bieži. Tāpēc es domāju, ka viņi pelna labi. Kādā šie kungs kā valstī vajadzētu, ka mums kā valsts pārvaldē, valsts institūcijām darīt vairāk gan ar deepfakiem, gan cheapfakiem, gan vispār šādu veidu manipulācijām informatīvā telpā, kas ir kā salīdzinoši lēts un, kā tu teici, Karmens balss uztaisīja ļoti ātri un viegli, kā saka, vairs nebūs darba, bet turpināsies šis viss krāpniecības metods. Starp citu, uz balsi nav autortiesības, tā kā nevienu nevarētu arī iesūdzēt, piemēram, ja izmanto viņa kaut kādu balsi, es nezinu par izskatu, bet man liekas, ar izskatu nevar autortiesības pieteikt uz izskatu. Līdz ar to, kamēr es nesaku, ka es esmu Edgars Vinkevičs, tikmēr es varu viņa izskatā, viņa balsī runāt. Es domāju, ka tas tiks mainīts droši vien, šis tiks salabots, bet šobrīd, principā, tur nav nekā nelegāla, kamēr tā ir tikai celebrēt, lai liktu cilvēkam uzklikšķināt. Jaunu likumu, jaunu kaut kādu normatīvo regulējumu. Es domāju, tas agri vai vēl būs jādara, jo šis ies ļoti traki. Šis izklausās pēc interneta lietu ministrijas. Bet es gribu atgādināt to, ka, ja kāds domā, ka ar likumiem varēs apturēt krāpnieks, tad tas autora tiesību pārkāpums par balsi vai viņa izskatu zakšanu ir pats mazākais no visiem sodiem, ko viņš dara, jo viņš apkrāp reāli cilvēks, tā kā viņi pilnīgi neinteresēs tie likumi. Tas arī sods droši vien netiks samaksāts un vienkārši tiks mainīt varbūt darbības metode. Kādi būtu tavi ceļvārdi? Un tavos ceļvārdos tomēr gribētu dzirdēt, mēs visu laiku runājam par to, ka deepfakes slikti, celebrēt slikti, krāpniecība slikti, vai tomēr mēs varam runāt par to, zinot, ka deepfakes nekur nepazudīs un celebrēt nekur nepazudīs, vai mēs varam runāt par to, ka mēs iemācīsimies to izmantot labiem mērķiem? Jā, starp citu, viens no tādiem mērķiem man jau šobrīd eksperimentēsim, ir iegūt atļauju no kāda aktiera, un viņam tiks maksāts honorārs, bet reklāmas tiks ierunāts ar mākslīgo intelektu. Un līdz ar to viņam nav jātērē savs laiks. Viņš, protams, saņem par to mazāk honorāru, bet viņš ir brīvs tajā laikā darīt kaut ko citu. Mēs esam jau redzējuši arī koncerti, kad ir kaut kādas digitāli koncerti, un līdz to var noturēt koncerts vairākās vietās vienlaicīgi. Tas ir tāds ļoti leģitīms pielietojums mašīnu mācīšanai. Un, ir noteikti daudz pielietojumu. Arī mums Latvijā ir mākslīgā intelekta
kā tagad tie saucās, iesācēju uzņēmumi, startupi, kuri apstrādā balsi un analizē viņu. Un tā kā, ja mēs tagad mēģināsim mest sprunguļus mākslīgā intelekta riteņos, mēs tikai iešausim sev kājām. Mēs nedrīkstam to bremzēt, tāpēc, ka cilvēki tiek apkrāpti. Drīzāk ir jāiet otrs virziens. Ir jāapmāca cilvēki, un tas, ko jūs darat, un vēl vairāk un stiprāk to darīt. Mēs varam sākt ar to pašu mājās, pēc tam spēlēties. Ja mēs to neizmantojam sliktam mērķim, mēs varam mājās izmēģināt. Jā, protams, absolūti. Kamēr mēs nepārkāpjam robežu, kur mēs sākam zvanīt citiem cilvēkiem. Jā. Absolūti. Un galvenais, kādas tās metodas krāpniecības iemācīties, ja ne, kā saka, tos instrumentus pataustīt pašiem savās rokās. Iejusties, kā saka, krāpnieka kādā, bet nemēģinot kādu tiešām apkraut, bet saprotot, kā tie instrumenti strādā, jo tad arī viņus vieglāk būs atpazīt nākamreiz reālajā vidē, vai ne, ja kāds mēģinās mūs krāpt. Jā, un ja jums ir slinkums pašiem eksperimentēt, vienkārši skatīties mans video. Noteikti pievienojos Elvi ieteikumam. Paldies, ka sekojāt līdzi podkāstam un ceram jūs redzēt mūsu sekotāju un skatītāju lokā arī turpmāk. Gan YouTube, gan Spotify, Apple Music un citās populārākajās straumēšanas vietnēs, kā arī Instagram un Facebook kontos, kā arī mājaslapā Melns uz Balta. Šajā vietnē jūs atradīsiet arī iespēju ziņot valsts kancelejas komandai par aizdomīgu un potenciāli ļaundabīgu saturu sociālo mediju platformās, spiežot un speciāli šajā vietnē būs paredzēta pogu, augšuplādējot saites, attēlus un citu noderīgu informāciju, kas mums varētu palīdzēt veikt izmeklēšanu. Turpiniet sekot mūsu resursiem arī turpmāk, jo tie palīdzēs jums iegūt noderīgas prasmes, zināšanas, galu galā, kā identificēt, kā atpazīt, kā rīkoties un kā visiem kopā mums kļūt stiprākiem un spēcīgākiem informatīvajā telpā. Sargāsim to visu kopā!